Netālu no dižā latviešu kordriģenta Haralda Meģņa mājām Madonas noda Praulienas pagastā top lielā dziesmu vieta, iezīmējot faktu, ka tieši šeit, Lazdonas mācītāja mūžas dziesmu dārzā, pirms 155 gadiem notika pirmie latviešu skolēnu koru dziedāšanas svētki. Pārāk maz ir daudzināts šis fakts. Latviešu skolēnu dziesmu svētki. Viņš nav nepētīts, neaprakstīts, jā, bet mēs nedrīkstam aizmirst, ka tas notika tieši šeit. Un šī vieta mums par to atgādinās pastāvīgi, kā vietējiem, tā arī ciemiņiem. Un atbraucot šeit, būs iespēja sajust mūsu nācijas kodu. Šī ir tiešām tāda vieta, kas mūsu pirmās atmodas pašā sākumā iedeva mums impulsu mūsu tautai sajust un apzināties to, ka mēs varam un ka mēs būsim. 155 gadus atpakaļ mācīja bērnus, jo pieaugušos vairs nevarēja tā īsti iemācīt. Mācīja bērnus saprast savu valsti, savu nākotnes iespēju un mācīja to latviešu valodā. Lai iezīmētu šo vietu, pirms 6 gadiem šeit tika uzstādīts Ivara Mailīša veidotais vides objekts Latvijas skan. Zvanu stabules Latvijas kontūrā, kuras kā uzsver mākslinieks, ieskandinot mēs simboliski godinam latviešu tautas garaspēka izšķirošo nozīmi Latvijas valsts izveidošanā. Šajā vietā speciāli, īpaši, ar tālajošiem nolūkiem tie bērni tika mācīti. Un tās dziesmas tika mācītas. Mēs bieži vien sakam, mēs mācām dziesmas, dziesvētkos ir dziesmas. Bet aizmirstam, ka tas ir mūsu attīstības process. Mēs patiešām iemācāmies savu patriotismu uzturēt, savu garu, savu ticību nākotnē un savu spēku tur krāt. Šobrīd līdzās zvanu stabulēm, kas lepnes lejas debesīs autoceļa Madona Varakļāni malā, tiek veidots arī simbolisks dziesmu dārzs, pie kura izveides darbs tiks turpināts nākamgad. Darbs ir uzsākts šogad, bet viņš nav pilnībā noslēdzies. Ir paredzēts, ka pavasarī pieaicinot cilvēkus, mēs kopīgi pabeigsim šī dārza apstādīšanu. Sava loma šeit ir gan pašvaldībai, gan, teiksim, arī Madonas Luterāņu draudzei, kura ir uzņēmusies tādu kā gādību par šo vietu. Par to, kas šeit būs. Šeit mēs iestādījām dziesmu dārzi, kurā mēs sākām no latviešu tautas dziesmām. Lauku puķis simbolizē mūsu pašu tautas radīto mūziku, domu. Un dārza puķis jau ir koptā Eiropas ietekmē radusies četbalsīgā dziedāšana. Lūk, šajā dārzā mēs šo te parādām. Un šajā objektā, kas ir Latvijas skan, mēs ielikām stabules vai zvanus. Orķestri viņi sauc pa zvaniem, kurus ieskandinot, mēs godinām savus nācijas sākumu, aizsākumu un pirmo atmodu, un šeit viņi sākās. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.